Jā, nu vēl divas iespējas varētu pastāstīt varbūt par noteikumiem. Tā tad īsti tas trīsdarbs basketbols spēlējās tiem, kas pirmo reizi ir šeit. Vai tiem, kas pirmo reizi dzird par tādu 3-3 basketbolu. Nu, diži sarežģīti nav. Viens grosis, uz pusi mazāk jāstrien, varētu teikt. Bet īsti jau, protams, tā nav arī. Un tātad metieni iekšpus šīs te ārējās līnijas ir viena punktu vērtē. Tie, kas ir ārpusē, ir divu punktu vērtē. Tad viena un divu punktu vērtē punkti. Komanda spēlēs 10 minūtes vai līdz 21 gūtam punktam. Ja tad būs vēl neizšķirts, tad tā mums būs papildu laiks. Un, jā. Piezīmi norma ir 6 piezīmes. Tad, kad tiek gūtas 6 piezīmes, tad ir piezīme norma. Tad būs jāmet soda metieni. Sodētiem, protams, arī vienu punktu vērtē. Pēc 9 piezīmēm tā jau tiks traktāta katra piezīme kā tehniskā piezīme. Un tad būs jāmet somēniec un būma palks komandai. Un 7. līdz 9. komandas piesījuma būs 2 soda metieni. Bet izstāsts, ka tikmēr mēs esam gatavi, un es tikmēr jums nosaušu komandas sastāvs. Jelgavas komandā numur 1 – Roberts Bažē, numur 2 – Armands Ginters, numur 13 – Mārtiņš Šteinbergs un numur 15 – Armands Senkāns. Marabas komandā numur 3 – Elvijs Brīdenbergs, numur 9 – Nauris Metinieks, numur 13 – Niks Niklās Višņēts un numur 23 – Lauris Bērziņš. Un skatāsim, skatīsimies, kā tad būs. Un 12 sekundes uzbrukumā. Tiesnesis ir Devis Svilpi, jaunavnieki būs tie, kas pirmie sāks. Šodien spēle gaida arī atbalsts no skatītājiem, protams. Skaisti piespēle Senkānos 3 punktu līnijas. Ginters ar atsošo bumbu. Pirmie metieni gan nav precīzi. Un bumba līdz ārpus laukuma. Izskatās, ka tā būs Marabas komandai. Un piezīmē. Piezīmē. Būs 2 soda metieni. Roberts Pāžē uz tālmetienu līnijas. Uzkāpjo. Ierodās nolaišanās zonā. Un Elvijs Brīnebergs šobrīd izpildīs 2 soda metienus. Pirmais ir precīzs. Aizcīt arī Mārpē ir atbalstītāji ieradušies. Ļoti jauki. Otrais nav precīzs un pats gribēja cīnīties pēc bumbas, bet tā nonāk pie Jelgavniekiem. Trešajā uzbrukumā jau plotītes salauž Roberts Bāžes.
Skaists augājiens, un punkts Gīnterāmā. 4-2 jaunā vadībā. Un punkts ar sodu. Šņēcām. 3-4 un iespējā izlīdzināt rezultātu. Viņam vēl viens sodu metiens arī. Remember that you talking to me though you need to watch the way you talking to me yo I mean after all the things that we've been through I mean precīzi arī somenes es nezinu vai jūs pamanījāt skatītāji bet viņš apmēram metru no sodometiem līnijas meta atkāpjoties nu tad diezgan pārliecināts par savu metienu Astoņas sekundes uzbrukumā jaugauniekiem caurgājiens Mēdienas nav precīzi, bet atpakaļ vēlreiz bumba izlac ārā. Un precīzi mēdienas Orim Bērziņam. Gīters neprecīzi un 5-4 varībā Māru pa šobrīd. Un krīt spēlētāji, bet spēle turpinās. Spēle turpinās un paši mēģinās vēl vienu tālmetienu. Nav precīzi pats savāt savu bumbu un precīzi punkts. Roberts Pāži. Rīdīmērks met trīnī. Divu punktu metienu, tas nav precīzi, bet Mārpei tomēr punkts. Nors metnieks ir tas, kas izcīnīja bumbu un guva vēl vienu punktu. Izspēl tālāk Senkāns. Precīzi! Divu punkti! 7-6 vadībā Jelgavā. Un piezīme. Piezīme. Jelgavā ir piezīme. Un Jelgavas komandai ir tehniskā piezīme. Laikam tomēr komentēja tiesnešu lēmumu. Jelgavnieki. Un šobrīd jau Elvis Friedenbergs izpildes sodmetienu, ko viņš izdara arī precīzi un paliks māru pie bumba. 7-7 māru per uz tavo mājinieki. Jelgava ir viesi, lai cik tas ironiski nebūtu. Tās metiens Mārpē nav precīzi nobuķēts, vedēts ar mani Senkāni izpildījumā un piezīme Mārpē būs. Jelgavai būs iespēja atkal atsākt savu uzbrukumu. Jelgava izskatās, ka spēlē trietā šo spēli šobrīd. Vai būtu, ka Mārniša tiemēks vēl nav. Šobrīd ieradies, varbūt vēlāk atbrauks. Skatīsimies, kā nu būs. Māru pasāja tikmēr vērp savu uzbrukumu. Divpunktu metiens, metējākam precīzs! 9-7 vadībā. Mārups komandas 6 minūtes vēl palguši šajā mačā, ko spēlēt. Bumba izlido ārā no laukuma, 7 sekundes paliek. Bumba būs Mārpei, 12 sekundes. Skatīsimies, ko tad Mārpe spēs veikt. Skaists voķētais metiens! Ar mans Senkāns pasaka, šī ir mana pilsēta. Jūs šeit tik viegli punkts negūsiet. Mārpe turpinās uzbrukumu. Piezīmē, piezīmē. Robertam Pāžem. Un sākos viens sodmetiens. Un sodmetiens ir precīzs. 10-7. Vadībā Mārupes komanda. Paži vēlreiz dalmetiens nav precīzs. Bumbu lido tālu projām, bet Mārupes to saglābi. Tomēr pirms izlido ārā no auguma. Jaunoniekiem iespējā samazināt pārsvaru. Ginters, tāls mediens nav precīs. Redzam diezgan agresīvu Mārups komandu atbuķē. Un pāžiem piezīmi. Jelgavai tā ir jau piektā komandas piezīme. Sestā komandas piezīme. Pēc nākamās piezīmes jau sekos divi metieni. Mārups komandai jaunoniekiem jāuzmanās ar piezīmēm.
Un precīzi uzbrukums Elvijam Vrīdenbergam. Piezīme. Nē, vai arī. Vajagam traucēt izspēli. Traucēt izspēli. Traucēt izspēli. Jā, nu nedrīkst. Nedrīkst to pēc iemestā groza. Tā komanda, kas tikko iemetusi, ņem bumbu. Tā, jā, jau ir paņemt ir pretē komandai. Un tad uzbrukt tālāk. Roberts Pāžē. Izspēli jāvēlniekiem. Ārā senkārnām tāls metiens. Atkal bumba izlac ārā. Nu, laikam tomēr grozi nav vēl iesildīti kārtīgi. Bumba tomēr lēkā ārā. Tāls metiens ir Mārpeji. Bumba tiek saglābtu lec iekšā skatītājos. Višņēvits saņem arī bumbu zem groza un precīzi gūst vēl vienu punktu. 12-7 vadībā. Mārbas komandas, skatītāji arī Māru padalsta. Es domāju, ka Jelgavnieki arī varētu saņemties kārtīgi un atbalstīt savajos piezīmu uzbrukumā. Tā Višņēvicā un tā ir 7. Komandas piezīme. Šeit gan notiek nelielu apelēšanu pie tiesnešiem, bet tas laikam lēmumu nemainīs. 4 minūtes 41 sekundi palikusi. Jelgavnieki vēpja uzbrukumu senkāns. Tālmetiens vēl joprojām neprecīzi. Vēl tomēr agresrīts. Varētu teikt. Caurgājiens, kritiens, Mārpeji. Nav precīzi meties bumzem groza un būs Jelgavai. Tā būs Jelgavai. Un turpināsim tālāk. Jelgavnieki rādīs savu uzbrukumu un izstās, ka minūtes pārtraukumu pieprasa kādu no komandām. Ātri atpūsties, nedaudz padzēties ūdeni, atvilkt elpu, izrunāt savu stratēģiju. Wow. 12-7 vadīja Māramas komanda, 5 punktu pārsvars pret Jelgavniekiem šobrīd. Bet Māru jau ir piezīmju problēmās, varētu teikt, viņiem 7 komandas piezīmes jau ir. Un nākamā piezīme jau jāmet uzreiz 2 soda metieni. Tiesneši sauc apakaļ laukumā spēlētājs. Māru pie šiem nedaudz vieglāk, laikam tomēr ir šī spēle, jo viņi ir 4. Jelgavnieki šo spēli ir iesākuši un šobrīd spēlē 3 spēlētājs sastāvā. Un skatīsimies, ko tad Jelgavnieki būs izrunājuši minūtes pārnākumā. Ginters nobuķēts! Nav smetnieks, pasaka! Nē, tik vienkārši tu cauri netiksi. Ginters tikmēr aizsardzībā jau stils un piezīme. Piezīme būs 2 soda metieni Armandam Ginteram. Un Armands Ginters būs soda metieni līnijas. Nu, pirmais tomēr nav vēl drusku precīzi laikam. Nu tā rociņa jāpiešāja bišķiņ pie kā groza. Otrais precīzi, 12-8. Mārpe. Mēties no apakšas nav precīzi. Jelgavnieki turpinās. Ginters vēl punktu gūst, 12-9. Jelgavnieki jau pietuvojušais 3 punktu starpību šobrīd. Divu uzbrukumu starpība. Māra pēc šobrīd sāk neveikties medieni, varbūt nogurums sāk parādīties 3 minūtu 40 palgušas šajā mačā. Skaista piespēle un Ginters vēl punktu gūst, jau tikai 2 punktu starpība, 1 uzbrukuma starpība. Ar tālmetienu iespēju Jelgavniekiem jau būs izlīdzināt rezultātu, tikmēr tāls mediens nav precīzs. Gribēja noteikt piezīmi saņemt izbraucēt Elvijas Vrīdenbergs, viņu tiesnesis arī brīdina par to, ka šādi darīt nedrīkst. Nākamreiz sagos tehniskā piezīme, Jelgavnieki cīnās pa bumbu, pasit to tālāk, pāža senkānam, senkāns tālmetiens. Bumba izlac ārā. Brīvu diezgan uz 2 punktu metienu līnijas atstāja Jelgavnieki. Māru smalnēs, bet metieni nav precīzi. Atsvēl apakaļ iekšā, senkāns mēģinās postā. Precīzi! 1 punktu spēle, 12-11. Māru pēdā nedaudz apstājusies, uzbrukumā piezīme seko.
iezīme Armandam Gītram. Divas soda metienas sākos. Septītā piezīme Jelgavniekiem. Izstās, ka nedaudz... Atzvišķi problēmas ar āmpošanu, laikam, mārpiešiem, bet cerēsim, ka viss būs kārtībā Ilijam Friedenbergam. Viņš uzsoda metienu līnijas iespēja palielināt komandas pārsvaru pa diviem punktiem. Pirmais precīzs. Nākamā spēle mums būs īsta balva pret trīstaisdīs Madonas komandu. Tās komandas jau dodas iesildīties. Abi metieni precīzi Friedenbergam. 14-15. Pēc tāda klusāka perioda Māru bezvedu gulu punktus, bet Ginters vēlreiz precīzs. 14-12 šobrīd Ginters ir tāds jaunals vilcējs šobrīd izskatās. Māru pē, sitiens un uzbrukuma piezīme. Jā, uzbrukuma piezīme. Nikam Nikolām Višņevicam. Tāds aukonīts, aukonīts tāds bišķi pacēlās un uzreiz tā ir uzbrukuma piezīme, protams. Bumba Jelgavai. 9 piezīmes jau Mārupas komandai. Tāmatiens Jelgavai nav precīzs. Piesmit dabu Bumba Jelgavā. Pāžē nav precīzs. Bumba izrīzī. Nedaudz tomēr pietrūka. Šis mētiens. Atkāpjoties. Divu mētiens nav precīzs līdz skanot sirēnai. Uzbrukumu laika beigās. Mārupai nav precīzs mētiens. Tagad Jelgavai iespēja piespēl piespēl iekšā postā. Ginters ārā Senkānam. Atkal nedaudz īsts, bet Senkāns cīņā par bumbu. Punkts ir precīzs. Viena punkta spēle. 14-13 minūte 49 palikušas. Spēle sāk tuvoties tās noslēgumam. Tāmetiens nav precīzs. Bet Šņevicis ir lejā, lai izcīnītu bumbu. Met un precīzi. Trāp 15-13. Senkāns vēlreiz šobrīd vēl neprecīzi. Minūte 27. Minūtes pārtraukuma pieprasa Mārupas komanda. Jā, šobrīd Mārupē ir 9 komandas piezīmes, kas nozīmē, ka katru nākamo piezīmi mēs traktējam kā tehnisko piezīmi. Tātad būs soda metiens un pēc tam komanda Jelgavniekiem attiecīgi būs bumba. Komandas atgriežas laukumā. Mārupai uzbrukums. Vienvēks izcīt viņam bumbu Armands Senkāns aizsardzībā un bumba Jelgavniekiem. 2 punktu spēlē, viens tāmetiens un jau rezultāts ir neizšķirts. Šobrīd 15-13 vadībā Mārupas komanda. Skaists crossovers no pāžas. Metīs arī pustālā, nav precīzi, bet Ginters precīzi un viena punkta spēlē. Piezīme sako Jelgavniekiem būs 2 soda metieni Višņevicam. Zem minūtes jau palicis, ko spēlēt. Izskatās, ka būs mats matā šī spēle. Ļoti svarīgi šobrīd soda metieni Višņevicam. Skatīsimies, vai viņam varbūt rociņi notrīcēs vai nenotrīcēs. Skatītāji noteikti arī atbalsta. Vai no ar... Pirmais iekrīt. 16-14. Otrais mediens. Arī precīzs. Tāda augstasiņu precizitāte. Tikmēr pārže. Nav precīzs. Jelgavniekiem jā, 3-2 mediena. Nu tā nekrīt. Šodien nekrīt pagaidām. Plus 3 Mārupai un Mārupa pazaudē bumbu 47 sekundes. Dice que no le es suficiente, está mal de la mente.
cuando estás solita que entre. Música para ponerla en ambiente, yeah. Ella quiere que lo hagamos como aquella vez. Le busco otro trago por si tenía sed. Pero que se pone bonito se le ve. Bumba, Marups, komandai 4 sekundes uzbrukumā. Četras sekundes uzbrukumā Marpei. Ātri jāizspēlē viņiem bumba. Armands Guinness, nu. Tiek pabrīdināts, ka šādi arī nedrīkst. Nākamreiz saņems tehnisko piezīmi. Vēlreiz atgriezīsim laiku uz 4 sekundēm. Četras sekundes, lai iegūtu grozu. Marp medīs 2 punktu medienu, tas tiek nobuķēts. Un uzbrukuma laiks īsta kārā. 41 sekunde līdz maču beigām 17-14 jaunajiem. Kaut kas jādara lietas labā. Mīnus 3 šobrīd. Seikāns no tālās distances. Drusku pa stīpru, bet bumba tiek samākta ārā piespēlē iespējams pažem. Krīt un piezīme. Piezīme tiek nosilpta piezīme. Marups komandai. Marup par to sašutusi. Un šī tiek traktēta jau kā tehniskā piezīme. Visi tiek izdzīti ārā. 2 metieni. Un pēc tam bumba Jelgavniekiem palīdz. Pirmais precīzs! 17-15. Otrais precīzs! 1 punktu spēle! 31 sekundi palikusi, ko spēlēt, un Jelgavniekiem vēl bumba uzbrukumā. Katra piezīme šeit ir no svara. Izspēle tālāk Senkānam, Ginteram. Atpakaļ Senkānam iekšā pažēm! Punkts precīzs! 17-17, 21 sekunde. Uzbrukumā 10 sekundes Marpei. Visiem sirds ritmas noteikti ir pacēlies. Metiens nav precīzs! Cīņa par bumbu 10 sekundes palikušas. Rezultāts joprojām neizšķirts. Precīzs variants Marpei. 5, 4, 3, 2, 1. Un Marpei pirmo maču izcīnu uzvaru. Wow, kas pa cīņu, kas pa spēli. Atklāšanas mačs jau tik nopietns, tik agresīvs. Nemaz nevar iedomāties, kā būs visu pārējo šodien un rītdien arī. Pagaidu, no šitā vajag drusku padzirties, vajag drusku atvilkt elpu pēc šādas spēles.